Re, viss ēters ir te! Sarkanās armijas karavīriem veltītajam piemineklim Rēzeknes pašvaldība atradusi jaunu vietu pilsētas kapsētā. Pašvaldība par to lēmas steigā sasauktā ārkārtas sēdē. Rēzeknes domē to pamato ar bažām, ka līdz novembrim pārvietošana nepaspēs veikt. Opozīcija tikmēr vērtē, ka tādējādi saskaņas politiķu vadītā pašvaldība iespējams cenšas izvairīties no pienākuma pieminekli demontēt. Turpina Dinija Jemeļjānova. Latviešu tēlniecības padomiskā modernisma paraugs un Rēzeknes kultūrvēstures objekts. Tā padomju pieminekli, ko vietējie sarunu valodā dēvē par Aļošu, raksturo Rēzeknes domē, kur vakar pieņems lēmums to pārvietot. Ņemot vērā pasaulē izveidojušies geopolitisko situāciju, ir radies priešlikums pārvietot pieminekli Rēzeknes atbrīvotājiem uz vēsturiskā kontekstā piemērotāku vietu. Diskusijas par šo deputātu vidū izpalika. Deputātiem jautājumu nav, bet nevēlas deputāti komentēt, lūdzu balsojam par lēmuma projektu. Uzreiz pēc lēmuma pārvietot Aļošu uz kapiem, Rēzeknes domes priekšsēdētājs Aleksandrs Bartaševičs nebija sazvanāms, un šodien viņš jau devies atvaļinājumā. Arī viņa vietnieks sākotnēji vairījās skaidrot šo lēmumu, minot, ka tādēsot domes vadības pozīcija. Par šo jautājumu diskusijās neieslīgt. Sastaps domes gaitiņos Aleksejs Stec steigu pamato ar bažām nepaspēt to pārvietot līdz topošajā likumā noteiktajam novembrim. Mēs nonācam pie secinājuma, ka tas varētu aizņemt diezgan ilgu laiku to fiziski izdarīt, ņemot vērā to, ko es jau minēju, tehniskā projekta izstrādē, iepirkuma procedūra un tā tālāk. Tāpēc jo ātrāk, jo labāk. Informēt par sēdi, sabiedrību un pašvaldības deputātus pēdējā brīdī, pusstundu pirms likumā noteiktā limita, esot apzināts lēmums, atzīst Aleksejs Stec. Neapmierinātību par to, neierodoties sēdē, izrādīja visi domē ne no saskaņas saraksta ievēlētie deputāti. Tas nav ārkārtējs jautājums, kur ir tiešām 3 stundu laikā jāizskata. Likums tiek izmantots tādiem iemesliem, kad vienkārši gribās kaut ko ātri nobalsot klusi. Un pašlaik izskatās, ka šis lēmums tik ātri ir izvirzīts tādēļ, lai izglābtu šo pieminekli. Saimā konceptuāli apstiprinātais likums paredzētu, ka noteikti padomju pieminekļi jādemontē. Tiesa paredzēts, ka demontēt nenāksies tos pieminekļus, kas atrodas virs karavīru apbedījumiem. Rēzeknes kapsētas teritorijā atrodas arī padomju karavīru apbedījumu kompleks. Dinija Jumļanova, Māris Juss, Latvijas televīzija.